Tiem, kam dzīvnieks ir labākais draugs, ķepa uz sirds. Raidījums visai ģimenei par dzīvnieku pareizu kopšanu un audzināšanu. Ekspertu padomi, kas svarīgi cilvēkiem un dzīvniekiem. Ķepa uz sirds. Svētdienās 11. Kopā ar Artūru Krūskopu un Inesi Kreitsbergu. Ieklausīsimies mazo draugu balsīs, kas mūs uzrunā ikdienā, jo viņiem ir ko teikt. Ticiet mums, ķepa uz sirds. Raidījumu piedāvā Borisa un Ināras Tetereva fonds. Darkness breathing hope of new life. Now I live through you and you through me, enchanting. I pray in my heart that this dream never ends. This world never ends. I see. 6 minūtes pār 11. Dāmas kungi, raidījums ķep uz sirds. Gaisā, kā saka Radio SVH Viļņos, un Imīts rakstās Zuze, suns tas ir un Zebiekste, kaķis, jau gatavs klausīties. Artūrs Krūskops, Ines Kreisberga, labrīt, Ines! Labrīt visiem! Esam klāt, un vēl mēs te neesam divi vien, mums te ir, Mēs šodien esam balti un pūkaini daudzi. Mums tā vienmēr gribētos domāt, ka mēs esam tādi balti un pūkaini, ja? Bet burtiskā nozīmē, es jau te iepriekšējā stundā mazliet teicu, burtiskā nozīmē man vienā brīdī te ieskrēja. Studijā divi balti pūkaini. Jā, suņi samojedi mums ir tātad Franko un Vella. Viņi mums šodien pārstāv suņus terapeitus, kas ārstē cilvēkus. Jo es tieši arī domāju, ka šis tāds īstais laiks, tāds rudens, depresijas daudziem un kā nu kurš māk, tā viņš arī ārstē tās depresijas ar alkoholiskiem, bezalkoholiskiem un citiem veidiem. Bet ir veselīgāki veidi, kā ārstēt rudens depresiju. Pilnīgi noteikti. Tā ir dzīvnieku terapija. Un kā tas izskatās, mēs šodien varētu to uzzināt. Oi, jā, nu par to tad mēs arī runāsim, ja, kā tad dzīvnieks spēj palīdzēt pret visādām kaitēm. Pret visādām kaitēm, bet šodien mēs runāsim tieši par suņu terapiju, jo dzīvnieku terapijas ir vairākas. Ir gan delfīnu terapija, gan putnu terapija, gan kaķu terapija. Ir arī zirgu terapija, bet vispopulārākā ir suņu terapija, daudz viņu zin kā kanisterapiju. Tas, diemžēl, oficiāli Latvijā nav atzīta. Tas ir ļoti interesanti un dīvaini, bet, nu, diemžēl, oficiāli nav šis atzīts vēl terapeitiskais veids. Nu, ar zirgiem un delfīniem, jā, nu, mūsu dzīvoklīžos varētu būt pagrūti, bet putni, suņi. Jā, tieši tā. Kāpēc? Un arī kaķi patiesībā. Izrādās, kaķi ir labi terapeiti, bet zinātnieki vēl nav strīdās par to, ka kaķis īstenībā, viņš nākot ārstē cilvēku, patiesībā paņem to, ko viņam pašam vajag. Viņš to dara nevis cilvēka dēļ, bet sevis paša dēļ. Tā kā tā ir tā veselīgā miedarbība. Bet tas nav par suņiem. Par suņiem šodien mūsu stāsts. Varbūt Artūru arī iepazīstināt. Jā, noteikti iepazīstinām, kas tad vēl bez suņiem. Un mūsu Rinesi jau ir vēl studijā. Šodien mums studijā arī suņu saimniece Linda Ārberga. Labrīt, Linda. Labrīt. Prieks, ka esi. Klausies, man tev uzreiz jautājums. Kā tu visu laiku viņus dabū baltus?
Ļoti vienkārši viņiem ir pašatīroši kažociņš. Visi netīrumi nožūst un notīrās paši nokrīt nost. Kaut kādi pašatīriešie automobīļi ar nezinām. Nu, tas būtu baigi forši. Kaņo nākotnē. Oi, un arī jāiepazīstin, ka daļa no astronautu grupas astronautiem arī pie mums ciemos. Māra Upmanholšteina, labrīt, Māra! Labrīt! Un Jūris Kalnīšs. Čau! Čau! Klausies, man bija uzreiz jautājums. Tas pašatīrošais kažociņš, tas ir kaut kāds jaunais modelis tiem suņiem vai kā? Nē, diezgan jau vēsturiski. Vēsturiskai, paskatās, autiņiem, ja, man arī varētu to kažociņu uztaisīt. Pašatīrošo, jā. Kāpēc nav? Te redz diviem baltiem pūkainiem suņiem ir. Tas būtu tik vienkārši, jā, tā pašatīrīties nekā, jā, kopi suņa kažociņš ir un tā. Bet Juris šodien ar savu mazo meitiņu un varbūt pastāsti, kāpēc viņa tieši šeit ir šodien. Mums bija viens incidents, kad mijiedarbībā starp suni un suņa saimnieci sunim uznāca mazliet agresīvas lēkmi un mēs tieši bijām tajā brīdī paralēli studijā darbojāmies ar grupu un bija zvans un kad ieķēra lūpā sunīts Beatē. Un bija tāds periods, tā kā, kad viņa tiešām baidījās no suņiem arī un tad nevar saprast, protams, viņi vairāk baidījās no konkrētā suņa, kas viņai ieķēra, kas ir kā jau maziņa. Nu tāda atturīga attieksme līdz šim ir. Un šodien mēs mēģināsim viņu pārvarēt, tas mums tās kā zināms eksperiments pirms studijā. Man liekas, ka tam vajadzēja aptuveni 5 minūtes. Jā, es šobrīd skatos Beatē, jā, es gan nezinu, kur tieši, tagad Franko vai vēl Glaudi, kur. Vēl. Es iemāju, līdz beigām jau es sarbūšu, jau sapratu, kurš ir kurš. Bet mūs arī var dzīvajā redzēt arī jā, kamerās. Es vai kā lai video, dāmas kungi, droši slēdziet iekšā, ja jūs domājat, nu, ko tas krūskops, jā, Rīnas, ko viņi te ap divu mānās, kāda suņa studijā ir, slēdziet, skatieties, SVH lai video. Tāpat tāda arī sajūta, ka Ziemassvētki klāt, ka ieraugot šos baltos smaidīgos suņus, kaut kā tāda sajūta svētku, ne? Nu, nepaspēsim, nezinu, jā. Pamirkšanāt acis, ka jau būs klāt arī tie Ziemassvēki, bet arī atceramies. Viņi gan arī rīt jau ir. Ir, jā. 2733-9933, tālruņu un īziņas numurs. Ja nu ir kāds jautājums arī par šo tēmu, lūdzu rakstam WhatsApp lietotnē vai parastu īziņu, un tad arī šīs stundas laikā atbildēsim jums. Nu ko, no kur gal sāksim, Ines, to visu? Es domāju, ka varētu pajautāt Lindai vispirms, kā viņai tā ienāca prātā, ka viņa sāks nodarboties ar šo dzīvnieku terapiju tieši saistībā ar saviem suņiem, un jāpiebilst, ka Linda to dara absolūti brīvprātīgi. Arī interesanti, vai ne? Cilvēks sēž, dzīvo ar suņiem, jā, un izdomā, ka brīvprātīgi to darīs. Kā radās šāda doma? Kanisterapijā mani ievirzīja viena no manas suņa audzētājām. Jā, viņi redzēja, ka manos suņos ir atbilstoši īpašības, un kanisterapija, jā, viņa ir tas process, kad mēs sniedzam tās emocijas un cilvēkiem uzlabojam dzīvi, tas ļoti lielu gandarīgumu sniedzam, tāpēc arī es ar to nodarbojos. Jo man ir teikts tā, ka kanisterapijā suns darbojoties ar bērniem un pieaugušiem, viņš var atgūt tātad. Cilvēks atgūst pašapziņu, attīst empātiju, tad faktiski nu, tiek panākts tāds aktivitātes periods, piemēram, sevišķi bērniem. Bērni redz, ka suns klausa komandām, līdz to bērns paliek tāds pastāvīgāks. Uz ko tieši jūsu suņi strādā ar bērniem vai ar pieaugušiem? Gan ar bērniem, gan ar pieaugušiem. Kanisterapija kā tāda pastiprina rehabilitācijas efektivitāti. Lielākoties suns ir kā motivators. Motivators veikt kādas darbības, gan pieaugušiem, gan bērniem, kā arī veicina šīs pozitīvās emocijas, prieku, pastiprina šī pašapziņa, kā jau jūs teicāt. Visas pozitīvās emocijas un noņem stresu, kā jau visi labi zinām. Bet kā mēs zinām, visi suņi nav piemēroti dzīvnieku, tā kā suņu terapijai. Kā jūs izlēmāt un kā tika testēti suņi, ka viņi tā kā ir gatavi? Jā, noteikti par kanisterapeitu nevar kļūt jebkurš suns. Kanisterapeita īpašības jau ir no dabas dotas un tās dzīves laikā tikai attīsta. Lai kļūtu par kanisterapijas suni, ir jānokārto eksāmens ar vismaz 20-25 dažādiem uzdevumiem, kur ir negaidīti pārsteigumi skaņas, paklausības elementi un visdažādākās lietas. Lai redzētu, kā suns reaģē dažādās situācijās. Jo es arī varu piebilst, ka ir tādi izplatītākie suņi – labradori, retrīveri, newfoundlendi un arī samojedi, kas ir tā kā kanisterapeiti. Bet ir dažas valstis, kur pat dažas suņu šķirnes tiek tā kā diskriminētas – tie rotveileri un stafordšīras terjeri. Jo?
nu, tātad šīs suņu šķirnes netiek atzītas par piemērotām. Labi. Tā kā. Bet kā tas pats suns skatās, ja, ka viņš laik tā kā normāli dzīvo kā suns ar saviem uzdevumiem, ēst, mīļoties un vēl vispārējo, un tad pēkšņi vienā dienā grib pataisīt par terapeitu. Sunim ir jāpatīk šai te visai darbībai. Konkrēti maniem suņiem ļoti patīk uzmanība, patīk cilvēki, viņi mīl bērnus, viņi ir suņu kompaņoni. Līdz ar to viņiem šīs te aktivitātes sagādā prieku. Protams, ir svarīgi, kad terapijā vai jebkura cita aktivitāte ar suni nenogurdina vai ir jāseko līdzi suņa pašsajūtai. Nevar būt par ilgu vai tā, ka suns ir galīgi nomocījies, izpumpējies. Ir jāņem pauzītes un jāseko līdzi. Forš, iesim vienā mazā reklāmas pauzītē, pēc tam gal galā dāmas un kungi, nu, kā jau minējām, ja, daļa no grupas astronautu šeit ciemos un arī ģitāru viņiem paķērusies līdzi, es domāju, to mēs arī izmantosim diezgan veikli pēc reklāmas pauzītes arī kaut kas dzīvajā šeit svētdienas rītā. Vēl starp citu nebijis, Ines, vai ne? Nav bijis, mums neviens nav dzīvajā dziedājas raidījumā ķepus sirds radio versijā. Jā, un tieši arī par ķepām, jo astronauti radījuši arī dziesmu. To mēs arī paklausīsimies. Jā. Jā, tas viss. Unikālā dienā mums raidījumā ķepu sirds. Ekspertu padomi par veselību un uzvedību, slavenību mīluļi, laimīgi stāsti un neticamas sastapšanās, kuriozi, konkursi un vērtīgas balvas. Skaties ķepa uz sirds katru sestdienu 10:00 no rīta. Atkārtojums svētdienās LTV1. Raidījums ķepu sirds sestdienās radio. Ines, jā, cikos tur jums ir? Cikos? Sestdienās televīzijā, cikos? Jā, 10:00 no rīta. Un svētdienās, starp citu, atkārtojums? Atkārtojums un pirmdienās arī. Un svētdienās radio, tieši raida. Nevienas vairs brīvdienas nav bez ķepu sirds. Bet tagad paskatīsimies, kā tad mūsu divi tie baltie suņuki Franko un Vella reaģē uz astronautu mūziku. Māra, varbūt tev ir kaut kāds novērojums vispār jau kaut kā radies, kā dzīvnieki reaģē uz grupas astronautu mūziku? Mēs ļoti spītīgi ceram, ka kāds iemācīsies mūsu jaunās dziesmas ķepu cilvēks arī piedziedām, jo tur ir suņiem speciāli atvēlēta daļa, bet to mēs vēlāk noklausīsimies. Pilnīgi noteikti, jā. Ieraksta versijā. Šodien, tā kā mēs esam ar Juri ar ģitāru, un mums ir tik krāšņas klausītāju pulksta pat studijā, tad mēs pārbaudīsim, kā uz astronautu dziesmām reaģējam. Un varbūt, kas zina, varbūt kāds no baltajiem backvokalistiem pievienosies. Laižam vaļā! Šis ir dejo trakāk, ja? Mēs kā nekā tūras vidiņā paši esam ieradušies, tad kaut ko no tā, kas arī mums tūrē skan. Tā viņam iet, jau gadu neveikli mazliet, uz viņu neskatās neviens. Tomēr izstēlē viņš New Yorkā un spēlē NBA. Bet tikmēr kājas patē pār, gar viņas logu šķērs ielā. Viņš vēras telefonā ekrānā un domā varbūt, ja nu viņa šonā bēju vienai, ja nu ne jau šībai būtu īstā diena. Es vēlos dejot trakā, viņa nāk un saka. Es vēlos dejot trakā, viņa nāk un saka. Es vēlos dejot trakā, viņa nāk un saka. Es vēlos dejot trakā, ja tu zinātu, cik ilgi skatos es uz tevis. Tā bildi, ja tu zinātu, cik ilgi es gaidīšos. Tā viņam iet vēl gadu vēlāk un mazliet, pie viņas logā vēl aizvien. Viņš vēras telefonā ekrānā, joprojām domā, pie viņas logā. Joprojām domā, ja nu viņa šonakt dejo vienā, ja nu ne jau šī.
drošībai būtu īstā diena. Viņa nāk un saka, es vēlos dejot trakā. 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 Ja tu zinātu, cik ilgi skatos es uz tevi, tā bildi, ja tu zinātu, cik ilgi es gaidīju šo, es gaidīju šo, es gaidīju šo, es gaidīju šo, es gaidīju šo. Māru Upmanholsteina, Jurijs Kalniņš, daļa no grupas astronauta. Šajā rītā pie mums ciemos. Māru, redzēju, suņi pilnīgi mierīgi. Tas ir pilnīgi šokā, ja viņi neuztraucās, tad mūzika ir laba. Nevienas reakcijas, Klau. Vai, nu forši, ne, tas bija tā kā šūpuļdziesma, tad mēs viņiem strādājam, ko? Klau, tu teici, no ātri mēs varam pateikt, kur tad varēs pilno grupu astronautu redzēt un dzirdēt tuvākais? Nu, pats tuvākais ir jau tieši precīzi pēc nedēļas. Mēs esam Jelgavā svētdien, 10. Un tad mēs dodamies atpakaļ uz Rīgu, jā, un 29. Novembrī līdz tam vēl laiciņš esam palādījumā, un tad noslēdzam uzreiz arī ar Cēsīm, pēc tam vēl 2. Decembris. Tā kā mums vēl 3 koncerti priekšā, mēs esam ļoti priecīgi, jo jaunais albums Multivitamīna Multipaka ir oficiāli atklāts, un mēs, ja kādreiz kāzes svinēja 3 dienas, mēs iet albumu dzimšanas dienas svinam 3 mēnešus, tā kā ar visiem klausītājiem vēl ceram satikties arī klātienē. Ļoti labi. Savukārt mēs Ines esam priecīgi, ka grupa astronauti bija dzīvajā šeit, ne? Jā. Bet nekur vēl nedodas, mēs vēl klausīsimies īsto dziesmu arī, kas ir radīta raidījumam Ķepus sirds un Klau. Nu labi, bet par to galveno tēmu mums vēl noteikti ir daudz un daudz jautājumu un runāšanas vērts lietas. Jā, un Lindai uzreiz jautājums ir, kā Linda atsakot to rezultātu? Nu, teiksim, atnāk tātad suns uz terapiju faktiski, nu, viņam tā kā metās virsū cilvēku un metas glaudīt. Nu, tā noteikti nenotiek. Kādā veidā tiek atsakots šis process un pēc kā tiek fiksēts rezultāts? Jurim arī bija līdzīgs jautājums, jā, vai reāli var ārstēt suns un kāds izpaužās? Tieši kā izpaužās rezultāts? Jāsaka ar to, kas ir suņa terapija, kā tas pats process. Terapijā piedalās suns, terapeits, suņa pavadonis, asistents, tas esmu es, suņa saimnieks, ārstējušos speciālists un pacients. Tad ir 4 iesaistītās daļas. Pati suņa terapija notiek iepriekš izzinot pacienta veselības slimības vēsturi, sastādot ārstēšanas plānu, nospraužot konkrētus mērķus. Un tā terapijā ir veicot terapiju, atsako rezultātu, vai ir sasniegts šis konkrētais mērķis vai nē. Ja netiek sasniegts, tad, protams, kaut kas ir jāmaina. Principā terapijas suni iesaista 3 tādās galvenās aktivitātēs, ko veic ar terapijas suni. Viena ir vienkārši publiskās aktivitātes ar suni, kad suns piedalās dažādos publiskos pasākumos, kur mēs ļoti daudz arī piedalāmies. Otrs ir pedagoģija ar suni, kad suni izmanto, lai bērniem, lielākoties bērniem, jā, iemācītu dažādas prasmes vai informāciju par kaut kādām lietām. Un trešais ir šī te kanisterapija. Tā kā terapija ir tikai viens no virzieniem, kur suņa terapēti izmanto. Ļoti, ļoti bieži viņi izmanto kā vienkārši aktivitātēs, viesojoties sociālās mājās, pie bērniem, nometnēs, skolās. Tas pārsvarā tomēr arī, lai uzlabotu šo psiho-emocionālo stāvotu. Jā, tas tomēr ir tas primārais. Netik daudz varbūt kā fiziskā plāksnē, kā Juris domāja. Kāds bija jautājums? Man bija tikai pat izdzīves piemērs, kad arī saka, ka dzīvnieki paņemot no tevis to slikto veselības kaut kādā jomā. Tā pa kaķiem stāsta. Arī par kaķiem. Man vienkārši iz pieredzes bija, kad māte stāstīja, kad viņiem bija suns arī, kad gulēja uz viņas sāpošā ceļa. Un ceļis ar laiku pārgāja. Jautājums, tas ir placebo efekts vai tas ir tiešām tas tā notiek? Un mēs tieši diskutējām ar vienu paziņu tieši aizvakar, jā, braucām. Un mēs par kaut ko nesaistīt runājam, bet arī par šo, viņš saka, vai tu neuzskatīsi placebo efekts, un es saku, ja man tas palīdz, man ir vienalga, vai tas ir placebo efekts.
Tur noteikti būtu jāveic kādi zinātniskie pētījumi. Neesmu tādas veikusi, neesmu arī lasījusi par tiem. Tā kā tas, es arī ir... uzskatu, ja tas palīdz, tad tas ir super. Tad tas strādā, vai ne? Darbojamies, jā. Tas, ko mēs esam pētījuši arī braucot pie dažādiem cilvēkiem, nu, dzīvnieku draugiem, mēs esam konstatējuši, ka tie cilvēkam ir dzīvnieki, viņi ir daudz optimistiskāki, viņi ir enerģiskāki un tā kā, nu, dzīve faktiski priecīgāki. Un viens no skaidrojumiem bija tas, ka suns, nu konkrēti runā par suņiem, vispār dzīvnieku, bet drīzāk suņi, viņi uztur cilvēkā tādu dzīves prieku un pozitīvas vibrācijas. Attiecīgi, tu nemaz nevari būt sliktā garastāvoklī. Un attiecīgi, ja tu esi pozitīvā, tu piesaist arī labus notikumus, arī varbūt arī imūnsistēma strādā labāk, un tāpēc varbūt notiek šis atveseļošanās process iespējams. Ja? Pozitīvisms atkal ir kaut kāda atslēga. Un ja tu savukārt skaties uz cilvēka tā kā attiecībām ar suni, tad ko tu redzi pārstrādi, kad ienāk? Es atceros ļoti labi to brīdi, kad Māra ienāca. Māra ienāk iekšā pa durvīm, suns piekšā, nu čau, suns pretī arī tur luncinās, nu, un tad tu īstenībā tas jau arī iedod šos pozitīvos punktus mazliet tavā ikdienā, nu, kad tu esi priecīgāks, tev suns iedod prieku, tikai aiz čau kaut vai, nezinu, viņš pienāk klāt arī tikko man pienāca klāt, vienkārši, nu, papajā man tev uzreiz tā, ko jauki, nu, kad šie tie pozitīvie punkti, jo tu pats priecīgāks, jo tu arī labāk jūties, nu, un tad šis ir tas, man liekas, viens no tiem iemesliem, ko tev suns var iedot. Klausoties tā no malas, jā, mēs cilvēks, kā saka, parastais, nu, viņas sākumā minēja, ir, jā, ir delfīni, ir zirgi, ir putni, ir vēl viss. Kā man saprast, nu, ko man vajag, to var arī atšķirās šīs lietas, ko katrs no šiem dzīvnieciņiem ārstē palīdz, kā tur tas viss notiek? Tik smalki nezinu par citām ārstēšanas metodēm, bet lielākoties to, kādu terapiju nepieciešama, to nosaka ārstējušais ārsts, speciālists, vai tas ir psihologs, terapeits, ergoterapeits. Tas atkarībā ir no pacienta vajadzībām. Bet ar ko es biežāk šie suņi ir saskāršies? Šie suņi lielākoties palīdz bērniem, kam ir kādas psiholoģiskas problēmas, autisms, cerebrālā trieka, vajadzīgas kaut kādas aktivitātes minimāls, kas... Arī runas attīstību un traucējumu, to palīdz arī ļoti. Jā, arī to, arī logopēdis. Jo bērnam jāizrunā skaidri, gan komandas, gan jārunā ar suni, un viņam tas jādara, kamēr suns saprot, man liekas, tāds ļoti motivējošs moments. Jā, mums arī nesen bija tāds projekts bibliotekās, kur aicinājām bērnus lasīt sunim priekšā, jo suns nesmējās, un suns, ja kādam bērnam ir problēmas ar lasīšanu, suns atbalsta. Suns nesmējās, tas labi. Jā, nu, ir bērni varbūt līdz klases biedri, kas varbūt nedaudz ņirgājās vai kā, ja bērns netik labi lasa, un tad suns superīgi klausa, un suns tomēr ir motivators veikt darbību, lai pēc tam ar viņu daudzītos un samīņot un jebko. Tieši to gribēju teikt, skatoties tieši uz šiem diviem suņiem, man mīļošanās funkcija uzreiz attīstās. Tā vien gribas ķerties ap kaklu un mīļoties. Jā, jo Arturs ļoti atturīgi izturās pret tiem dzīvniekiem, kas atnāk studijā. Nu jā, jā, tā, bet nu tas skatos visu laiku uz tiem suņiem. Jā, bet viņš uzreiz jau, jā, kā ienāca radio, uzreiz pienāca, sasveicinājās, iedeva buču, nu kā tu ir ar citu attieksmīt uzreiz. Man ir praktiskā latviešu jautājums. Tātad tagad mums diezgan daudziem ir tāds nu, pirmais sniegs, redz, tik ātri pazudi, jā, tāds rudens tumšo vakaru noskaņojums, nu, tāda klasiskā rudens, ne gluži depresija, bet tomēr tāds skumjis mazliet uznāk pārdomas par dzīvi. Vai mums arī vajadzētu braukt biežāk pie kādiem vai pie taviem suņiem? Jā, suns pirmkārt, it sevišķi šādi baltie un pūkainie, viņi ļoti pozitīvas emocijas raisa tiem cilvēkiem, kuriem nav baili no suņiem. Tas ir diezgan svarīgs faktors. Un arī vai nu braucat ciemos pie suņiem, vai arī jums pašam pieder suns, tad suns liek kustēties, liek būt aktīvam, un tas arī veicina šo te laimes hormonu, un aktīvs cilvēks ir priecīgs. Starp citu, mans tēvs, nu, no suņu maiņām, respektīvi, suns ir vai nav, viņš mēdz savā svara kategorijā lēkāt plus minus 10 kilogramu. Jā, jā. Tagad ir suns, ir minus 10, tagad nav suns, tad ir plus 10. Tas ir diezgan arī svarīgs faktors. Vai ir bijis kāds gadījums, kad nu, jūs iesaka, nu nē, šis ir bezcerīgs gadījums, te nu laimes hormonas neizvilināt vairs? Jā, kāds sakās strādā, to tu domāji, jā, jā, jā. Jā, tas nu, ir ļoti aktuāli. Dažādās lietās. Mums nav tā bijis, bet var tā būt, jā, jā, piemēram, pieviņemsim bērns un suns neatrod kopīgu valodu vai terapeits, kas ir svarīga sastāvdaļa no šīs ārstēšanas, neiesaistās kaut kā nesajūto saikni ar suni.
tad arī varbūt nav tas vēlamais rezultāts. Mums ir pienācis laiks kaut kādu muziciņu paklausīties. Domāju, šis ir ideāli izcils laiks, lai mēs arī paklausītos ķepu cilvēku. Jā, ķepu cilvēku, dziesmu. Tomēr dziesma, kas radīta mūsu mājdzīvniekiem un arī skan arī mūsu raidījumā kā himna. Varbūt kaut ko vairāk pastāstīt par šo dziesmu, kā tur līdz tam nonāca? Un jā, Māra, pastāsti lūdzu, jo man ļoti patīk, ka ķepu cilvēks ir arī mūsu dzīvnieks, ja? Tas ir ļoti labs formulējums, jo tā dziesma jau reizgais tautās kā ķepu dziesma. Jā, nu, tā tad sākšu no paša sākuma. Rimī met mūsu izaicinājumu, jo Rimī mājdzīvniekiem klubs tika atvērts un saprot, ka veiksmīgi arī darbojās. Un vai tad ir iespējams mūziem sarakstīt dziesmu, kur dzied un piedalās arī suņi un kaķi? Un, ja kaut kas liekas grūti, tas, man liekas, mēs esam ļoti spītīga grupa. Ja liekas, ka tas ir diezgan grūti, nu tad mēs to parādīsim, ko var izdarīt. Ja? Un mēs esam ļoti priecīgi. Varbūt nav gluži tāds piedziedājums, ka viņi dziedātu tikai suņiem. Nevis varbūt, bet nav. Bet toties klipā viņi ir un dzied un piedalās. Un ar savu balsu viņi tomēr ir dzirdami un atbalsta. Mēs dažreiz jokojam, ka Jurim bekvokāls, tad, kad suņi nav skatus līdz, būs jādzied vuf. Vai ne? Bet, bet katrā ziņā, jā, es esmu kaķu cilvēks un Jūris ir kaķu cilvēks, pārējiem uz grupā ir suņu cilvēki. Nē, es esmu suņu cilvēks, kuram ir kaķis. Jā, bet tad mēs priecējamies, ka šī robeža tiek nojaukta un nu, mēs visi varam teikt, ka mēs esam ķepu cilvēki. Un reizē arī, kāpēc vispār šis formulējums ķepu cilvēks, jo bieži vien es saprotu, ka izrādās tā nedara visi, bet, nu, teiksim, mēs ik pa brīdi, nu, skatu... Dažreiz kaķim savam saka, nu, tu vari būt normāls cilvēks vai nē, nu, kad viņi kaut ko neklausa vai nē. Un tad es pat pasmējos par to, ka cik, nu jā, tu it kā neesi cilvēks. Bet, mēs visi uztveram viņus kā cilvēks. Mēs visi uztveram kā ģimenes locekļus vai nē, un ka viņš ir tas papildus mājas. Jā, jā, tas vēl viens cilvēks mājā. Nu, tāds pats tikai mazāks, un dažreiz viņš uz tevi skatās vai nē. Un viņš skatās tādu skatienu tā kā... Nu, ka viņš sen jau visu ir saprats, un tu vienīgais muļķis vēl ne, jā. Nu, tad tāpēc arī par to ir tavs Budas skatiens, vai ne, kurš vienmēr zina visas atbildes, tikai nekad nepasaka priekšā tiešā tekstā. Un, jā, es ceru, ka šī dziesma sasauksies daudziem sirdī ar saviem mājdzīvnieku stāstiem, un šī varētu būt pirmā latviešu mājdzīvnieku himna, vai ne? Viņa ļoti lipīga ir īstenībā, ka paklausās, nu, grūti dabūt no galvas ārā visu dienu. Tagad tie, kas vēl nav dzirdējuši, šobrīd būs lielisks brīdis to darīt, pagriezties skaļāk savus radio aparātus, grupa astronauti, ķepu cilvēks, un, kā es saprotu, grupa astronauti tagad ir pilnīgi oficiāli, ja? Latvijas dzīvnieku mīļākā grupa. Es noteikti ceru, ka visi dzīvnieki pie radio ēteriem tagad dejos, jā. Un kā tu teici, tur ir atstāt vietiņa arī, kuru dzīvniekiem padziedāt līdz. Jā, viņiem ar savus tā kā, nu, partija ir, jā. Aiziet, laižam vaļā! Hei, man šķiet, tu esi cilvēks, tik mazāks nekā es un tavs Budas skatiens. Vienmēr pieturēs kopā mēs, kad dejam pastaigās kopā mēs, ik rītu. Hei, man šķiet, tu esi cilvēks, pat vairāk nekā es un tavs, gudrais skatiens, zina atbildes kopā mēs, nāc ausis pie murāt kopā mēs. Mans ķepu cilvēk nāc bakus man un māci man, kā būt labākam. Hey. Mans ķepu cilvēk nāc bakus man un māci man, kā būt labākam. Hei, man šķiet, tu esi cilvēks, bet atkal paslēpies zem. Gultas viltīgs skatiens vai spēlē spēlītes kopā mēs, kur tavas ķepas nāks kopā mēs. Thank you.
ja cilvēki spētu mīlēt kā suņi, pasauli kļūtu par paradīzi. Tagad pagriežam skaļāk, lai to dzird arī jūsu suns. Ķepus sirds. Ķepus sirds, dāmas un kungi, radio SVH. Māru Upmenholšteina, Juris Kalniš, Linda Ārberga ar Franko un Vēlu, un tāpat ar Ines Kreisberga un Artūrs Kruskups kopā ar jums, un arī Beāta kaut kur jau sadraudzējusies, eksperiments mums izdodās, jā, viss tur. Jā, Juri, kā izskatās? Juris tik pa brīdī, viņš vēl tur tā tramīgi skatās. Izskatās, ka viņa tā kā jūtās droši, un nu jau kaut kādas darbības veids, kuras es nesaprotu, ko viņa tur mēģina izdarīt, bet suns pievaktē tā, viss kārtībā. Franko čuč riktīgā miedziņā. Viņa saka, tēti, es iemidzināju Franko. Jo man liekas, ka galvenais tāds atsakojams rezultāts varētu būt tas, ka daudziem, kam ir bailes no suņiem, varētu tās pārvarēt ar pozitīvu pieredzi. Jo bailes no suņiem parasti cilvēkiem, ja ir viņas rodas no negatīvas pieredzes bērnībā vai sastopoties ar slikti audzinātu suni, nu būsim godīgi. Un Reku Mārai tipisks piemērs, jā, par brāli. Jā, es kadreiz jautāju, vai man 25-gadīgo brāli arī varētu izārstēt suņu terapijā, jo viņam, nu jā, diemžēl smaga koduma rezultātā visu dzīvi tagad nepatīk suņi. Bet tā kā pilnīgi jebkurš, jā? Nu, suns, jā. Aha. Jā, nu tā gluži nebūtu tāda suņa terapija, bet tā būtu aktivitāte ar suni. Noteikti tās bailes var pārvarēt. Man pašai visu mūžu ir baili no suņiem, tikai kādas pēdējos, teiksim, 8-9 gadus esmu sapratusi, ka ne visi suņi ir slikti. Svarīgākais ir baili no suņiem ir noteikti uzturēties un tuvoties tādiem suņiem, kas ir labi audzināti, ko saimnieks, jūs redzat, ka viņš ir audzināts un labastīgs un nav nekādas agresijas pazīmes. Līdz ar to vienkārši pašam ar sevi jāpārvar, jācīnās un jāpārvar tās bailes, jātuvojās un pamazām jūs pāriet. Man ļoti interesē, kāpēc tu esi ar 5 suņiem, ja tev ir bijis vienmēr bail no suņiem. Jā, bet labs izaicinājums, ne? Tas jā, es jau tā vien arī visiem saku, kad man laikam patīk ļoti sevi izaicināt, kaut kā neapzināti, bet jā, 4 gadu laikā kļūk par 5 suņu īpašnieci. Bet tieši kurš suns bija tas, kas tevi izārstēja no bailēm? Mani? Tas bija viens tēta suns, viņš gan vairāk nav. Tas bija pirms kaut kādiem 8-9 gadiem vācu aitu suns. Jo te ir tas moments, ka pozitīva pieredze ar kādu konkrētu dzīvnieku var izārstēt šīs bailes. Jo, piemēram, man visu mūžu bija baili no zirgiem. Un tās bailes man pārgāja, kad es satiku dzīvē tādu vienu īpašu zirdziņu. Un tā miedarbība, kādā veidā kontakts, viņš, teiksim, var palīdzēt tās bailes mazināt. Tā kā tas arī caur pieredzi var būt. Jā, tas viss caur pieredzi. Es redzēju, ka tas suns nevienam citam neko nedara. Tad es sāku domāt, kāpēc, lai viņš man konkrēti kaut ko darīt. Protams, šīs te foršākās frāzes, nebaidies, viņš taču neko nedara. Nu, tas viss vēl varbūt pat vairāk uzvelk to cilvēku, kuram ir bail no suņiem. Tā kā ir jāskatās, ka tas suns ir foršs. Labi audzināts, un tāpēc arī pašiem suņu saimniekiem ir jābūt atbildīgiem, jāstrādā ar savu suni, lai arī līdz cilvēkiem nerastos nekāds negatīvs iespējas par viņiem. Jā, bet interesanta lieta, nu taču runā par to, ka suns ir viens no tiem dzīvniekiem, kas vislabāk jūt cilvēku bailes. Nu viņš tik līdz jūt, no mans baidās, es varu kāpt viņam uz kājas virsū, jā. Un tomēr, kad suns arī jūtot šīs bailes, viņas ārstē, tas tāda interesanta salikums sanāk. Noteikti jau, ka jūtās bailes, jā, un man jau arī vienmēr likās, ka kāpēc tas suns tieši nāk pie manis, gan jau tikai tāpēc, ka es baidos. Bet tas varbūt, nu, nav jau gluži tā, ka pierandīts, tāpēc tas tāda diezgan individuāli. Zin kā, tur ir tā lieta, mēs to varam asociēt ar dažādām lietām dzīvē, jo cilvēks ir būtne, kas īstenībā adaptējas gan drīz vai visam. Viena no tām lietām, ko pie kā cilvēks nepierod, tas ir sāpes, piemēram. Ja? Bet suns, vai tas ir augstums, vai vienalga, nu tā kā man bija pieredze arī ar augstumu, man ir bailes no augstuma, un man bija kaut kāds viens periods, ka man nācās darboties vietās, kur ir tā kā visu laiku tu esi lielā augstumā, un tu pierodi pie tā. Pēc tam, protams, ka es to vairāk nedarīju, man tās bailes atgriezās, bet ar suņiem ir tieši tas pats, ja tev ir šie te labi eksemplāri blakus, tu pēkšņi pieredīsi arī pie viņa, suns, jā, šis ir baigi sakarīgs, jā. Tā kā, bet pārsvarā, nu, vienīgais, kas zina, kā viņas suns reaģē, ir saimnieks. Nu, ja saimnieks saka, jā, tam sunim var darīt visu, ko jūs gribat, tad tas suns ir tāds, un tu zini, ka tam sunim ir nulē agresija izteiksmes. Un man arī bija taksenīte, kur tā kā, es zināju, ka viņai mēdz būt agresijas, vakaros, tā, ka viņa kādu no drēbēm nozog un pavalk zem dīvānu, tu mēģini dabūt ārā, jā, tā tur ir dusmācis, bet attiecībās ar bērniem,
tur bija tā kā viņa ļāva, man liekas, pilnīgi visu, ko darīt, viņa varēja raut uz pusēm, ņurcīt, mīcīt, tur tā kā es nezinu, ko, vienkārši, da jebko, jūs tikai sakat, ko. Un, jā, bet tas atkarīgs no konkrēta eksemplāra, jā, nu, tas ir vienmēr jāatcerās. Un tajā brīdī es zināju, kad mūsu suns to ļauj, līdz ar to to var darīt. Nu, es tā kā pats uz savu sādus to iztestēju, viss bija kārtībā, tad varēja arī citiem. Kā Mārai, trīs bērni, kā viņiem attieksmi, jums ir mājas kaķis un kā ta kaķim? Kaķis mums ir gana nešpatnis, lai mūsu bērni zinātu, ka svešas dzīvnieks un vispār dzīvnieks tā uzreiz lekt virsu un rausīties ūsām nevar, vai ne? Bet tāpat laikā nevienam no bērniem īsti nav bail no suņiem, un es domāju, ka tas ir pateicoties savukārt no manas māsītes suņa, kurš ir nu, tāds liels suns, un ne tas nav tāds mīkstais spilventi, ir liels gluts, es īsti nezinu, šis šķirnes. Ne, to māsītu suni vajag sapazīstināt ar jūsu brāli, nu tad lai viņam tas bailes pāriet. Jā, jā, nu tas tā nestrāda, viņš, redz, viņš, un tas ir jautājums, kāpēc tas nestrādā, jo šie mani maziem bērni, kas nekad nav tā kārtīgi, varbūt, nu, kārtīgi pārbīšies no suņa, tad viņiem tad tas virsū lecošais, kurš visus bērnus laiza, vai ne, ir arī pieredinājis, bet savukārt brāli, kuram jau ir trauma, nu, nepieradina, vai ne, no jauna, jā. Bet es domāju, ka tas tā ir atsāk, jā, ja tev apkārt ir forši un draudzīgi suņi, un labi piemēri, tad tu pats arī iemācies būt droši vien arī tāds... pats adekvātāks droši vien suņu klātbūtnē, vai ne? Noteikti, jo, jā. Jo daudz jau paši izaicina netīšām, man šķiet kaut kā pat nesaprotot varbūt. Jā, un pat svarīgākais, ko daudz vēl nedara, piemēram, ejot pa ielu, ieraugā forši sunis, it sevišķi šos te balto samiedz, gribās visiem nāklāt un papājā tur samīļot. Ļoti daudz aizmirst elementārāko lietu pajautāt saimniekam, vai drīkst un vai tas suns atļauj. Kā jau teicāt, saimnieks ir tas, kurš pazīst savu sunu vislabāk. Un savukārt, tu, kur tu, Artur, teici, ka suns jūta bailes, jā, un kad, nu, kad kā tad cilvēks, suns spēja ārstēt, ja viņš jūta bailes, viņš uzreiz jūta svarens, bet suns ir tāds pats kā cilvēks, ir suņi, kuri tā kā, nu, kur tu baidies, nāc draudēs, mēs mums, jā, tu baidies, jā, mm-hmm. Tā kā līdz ar to tas ir katrs suns arī. Jā, bet suņi terapeiti ir apmācīti, lai viņi kontrolētu. Viņi ir no tā, ko tu baidies, nāc čudu, vai draudēsimies. Nu, viņi kontrolē tās emocijas, savējās un viņi ļaujās tam, varbūt iespējams līdz galam nepatīk, bet nu, ko nu darīs. Nu, tādu rezumē mums tagad jāuzliek šai tēmai, manprāt, Nu, forši, ka mēs par to runājām šajā svētdienas rītā, jo ļoti daudz cilvēki noteikti dzīvo ar to savu problēmu, viņi dzīvo kā tavs brālis, Māri, jā, un liekas, nu, ko es, lai man viņi ir, es vienkārši neiešu pie tiem suņiem klāt, lai beidziet, nu, suņi ir ļoti daudz, no viņiem izvairīties ir ļoti grūti, nu, pamēģini sevi kaut ko palaust un izmainīt. Man liekas, ka interesanti un svarīgi būtu saprast cilvēkiem, vai viņiem ir, vai viņiem vispār patīk dzīvnieki, un viņiem bailes ir tās, kas traucē, jo ir pilnīgi normāli, ka daudziem cilvēkiem dzīvnieki, nu, nav nepatīk, un tas ir arī okay. Bet ja, teiksim, cilvēkam ir bailes, bet viņam tā interese un vēlme pēc dzīvnieka ir, es domāju, var meklēt un atrast veidus, kā šīs bailes pārvarēt, un Latvijā ļoti daudz kanisterapeitu patiesībā, mm-hmm. un var atrast internetā dažādas šķirnes suņi un kas darbojas ar saviem saimniekiem brīvprātīgajiem, jā, mums diemžēl brīvprātīgo statusā visiem jādarbojas. Šīs iespējas ir diezgan daudz. Nu, ja jums liekas, ka visi suņi ir ļauni, jā, nu, tad padomājiet, kā jūs dzīvot, ja jūs domājat, ka visi cilvēki ir ļauni. Nu, tā... Daudzi mēs šķiet tā arī dzīvo. Jā, tā kā ir gan labie, ir gan ļaunie, tā kā mācamies un izvērtēt un mīlam labos un izvēramies no ļaunajiem. Mēs šodien jau... Piesakoju Instagramā Lindai Balties suņi LV, un es domāju, ka Linda neatteiks, taču ja kāds uzjautās vai nepakonsultēties. Pie brāļa. Ja brāls uzrakstīs vēstuli, tu taču atbildēsi, ko? Noteikti, jā. Māra, tu neļaunosies, ja mēs... Tev var būt daudz draugu, bet tavam sunim draugs ir tikai viens. Uzliksim vēl vienu gabaliņu no astronautiem, jā? Tā tūra, kā saka, ir viducītī, un mums viena dziesmiņa jāuzliek. Multivitamīnu multipaku, dāmas un kungi, grupa astronauta. Multivitamīnu multipaku, lūdzu dodiet man, lai es varu visu pati. Multivitamīnu multipaku, lai par multimākslinieci varu būt pati. Multidienu un multinakti varu izskriet viegli kā valsīša takti. Multisienas un multikakti varu visu paspēt, es karalieni pati. Multivitamīnu multipaku, lūdzu dodiet man, lai es varu visu nakti. Multivitamīnu, multipaku, lūdzu vienu ātri, lai es varu tev patikt. Multidienu un multinakti varu izskriet viegli kā valsīša takti. Multisienas un multikakti, es turos pie lomas, es karalienu pati. Karalienu pati. Kad visa būs par daudz, par daudz.
lai gaismu tu visu cieti, slikties neviens nav mājās daudz, par daudz. Izkāp laukā, aizbēg prom, it nekā nekad nav bijis. Multivitamīnu, multipaku, lūdzu vienu ātri, lai es varu visu pati. Multivitamīnu, multipaku, lai par multimākslinieci varu būt pati. Multidienu un multinakti, redzu multikino un ir vienkārši labi. Multivitamīnu, multipaku, lai es multisapni varu izdzīvot pati. Multivitamīnu, multipaku, lūdzu dodiet un formā būšu es pati. Multivitamīnu, multipaku, lai nemana grumbas un mirds mani mati. Multisienas un multiskati, es duros pie lomas, es gara liela pati. Multivitamīnu, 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 kad visa būs par daudz, par daudz. Izslēg gaismu, tur viss ciet, izslikties neviens nav mājās daudz, par daudz. Izkāp laukā, aizbēg prom, it nekā nekad nav bijis. Multivitamīnu multipaku grupa astronauti, daļa no viņiem arī šodien pie manas ciemos šeit studijā, un atceramies, ja tie koncerti vēl ir priekšā, ķeriet ciet biļetītes un ejiet, rakojiet kopā un Nakti sviniet kopā. Jā, Jelgava, tad palādījumu koncertzālē atrast mūslaikos, visu var ļoti vienkārši. Oi, nu, Inese, mums ir kaut kā... Jā, mēs varētu varbūt tās iezīmēt tieši tās jomas, varbūt, jo arī mēs studijā sākām runāt par to, ka cilvēkiem jāsaprot, ka viņiem pašiem ir jāatrod šī informācija, viņiem ir jāsaprot, kuram dzīvnieku terapijas veidā viņi uzticētu uz sevi vai sava bērna problēma. Un nu, svarīgi ir tas, ka šī terapija notiek gan ar šī dzīvnieku saimnieku, gan arī ar ārstu. Piemēram, oficiāli atzītās terapijas ir delfīnu terapija. Delfīni tieši ārstē neiroloģiskās slimības, jo delfīns ir dzīvnieks, kas ārstē ar ultraskaņu. Viņam ir pašam tāda pieejama maņa. Ir zirgi, kas ir oficiāli atzīta reiterapija, kurā ārstē galvas traumas, mugurkaulu problēmas, arī psihiskās slimības. Tās ir tās divas oficiāli atzītās dzīvnieku terapijas iespējas. Nu, tad ir tās neatzītās putnu terapija, kur izrādās putnu čivināšana arī palīdz mums psihisko veselību uzlabot un izrādās pat novēršot stostīšanos putnu terapija. Nu, kaķu terapija saka, ka viņi mazinot asinsspiedienu, infarktu iespēju, bezmiegu un osteohondrozi. Bet šīs ir tās terapijas iespējas, kuras nav oficiāli atzītas, un te mēs varam vienkārši dažādas versijas. Tā kā tur jāskatās, jo man mājās, kā tu labi zini, ir viens tas putins. Ja? Reizēm viņš man attīsta ne tās labākās sajūtas, kad viņš 11. Vakarā izdomā. Ja? Bet toties dikcija tev ir ļoti laba. Nu. Varbūt to viņš attīst. Redz, mēs jau nezinām, ka tas tā gan, nav bijis. Tad tev ir jāapvieno ar citām lietām. Vēl tāda putnas tev uzlabot dikciju, kas būs nākamais. Un tā tu savāc, un tad beigās kļūst par vienkārši perfektu cilvēku. Tev ir kaķis un tev ir zooloģiskais dārs, un tu esi perfekts, jā. Ines, bet jā, nu mums vēl jāpaskatās, ko tad mēs nākošajā raidījumā pēc nedēļas, kam mēs pieķersimies un... Nu, nākamā raidījuma tēma mums arī būs tāda diskusija raisoša, jo nu, tas būs labs jautājums, vai tas pierādāms rezultāts vai ne. Raidījuma tēma būs, vai suns un kaķis tiešām ir saimnieka spogulis. Un vai tā ir taisnība, ka mūsu mīluļu kaitis atspoguļojas mūsu pašu ķermenī, jeb otrādi. Un vai dzīvnieks no mums pārņem mūsu slimības un ieradumus, jeb tas notiek otrādi. Mm-hmm. Un studijā būs ārsts un arī kāds īpašs dzīvnieku draugs. Es jau uzreiz aizdomājos, kā tur ir. Jā, it kā saka, ka, piemēram, kāds suns tāds saimnieks, saka, ka apaļīgiem suņiem ir arī apaļīgi saimnieki ar lieko svaru. Un dažkārt saka, tās vainas, kas ir kaķim vai sunim jāskatās, vai arī pašam saimniekam nav. Un mēs skaidrosim, ko ārsts par to saka. Māra un Jūras mums nebūs. Māra, kā tur ir ar to
kāds suns tāds saimnieks, kāds kaķis tāds saimnieks. Es domāju, jo mana kaķina ir ļoti nešpetna. Un tad es domāju... Mēs par fiziskām izpausmēm, kāda viņa ir pēc, viņa ir ļoti slaika. Viņa nav ir slaida, nekāds jā. Nekāds liekais svars tur nav. Tas gan taisnība. Ā, tad par fiziskām vairāk, jā, nu tad... Un tas arī mīl ilgi gulēt, jā? Nu, ja saimnieks mīl ilgi gulēt, tad arī dzīvnieks. Nu, kaķis vispār spēj gulēt 20 stundas dienā. Nu, bet arī daudz mīl cilvēku. Ilgi gulēt, jā, tā kā. Jura, kā tev tur... Tu teici, ka tēvs, jā, tēvs arī, tēvs mīnus 10 uzreiz, ja ir suns plus, blakus. Plus mīnus 10 kilogramus, es laiku varīja ir vai nav suns, jā. Un, nē, es pilnībā piekrītu tam, ka suns vizuāli vai kaķis vairāk pat suns atspoguļo savu saimnieku, tu vienkārši vari paskatīties, kaut vai internetā šīs tik kaut kādas bildes, kas vienkārši, kad noliek blakus saimnieku, savu saimnieku, vienkārši smieklīgi paliek. Viens tur garš slaists, tāds matais saimnieks, tāds pats serfers kaut kāds, pēc tam viens tur tāds omulīgs suņuks, un saimnieks ar omulīgs. Nu, tur kaut kā neapzināti, bet tur ir tā lieta, kad saimnieks kļūst līdzīgs savam maidzīvniekam vai arī otrādi, nu tā kā... Par to mēs runāsim pēc nedēļas. Paldies Lindai Ārbergai un mīluļiem Frankom Vellai. Kā tur bija, kur var Instagramā sekot līdz, ka... Var Instagramā, var Facebookā vai mūsu mājaslapā baltiesuņi.lv. Baltiesuņi.lv, astronaut.lv. Astronauta apakšsvītra LV. Astronauta apakšsvītra LV. Un arī jautājums mums var sūtīt nedēļas garumā uz info ķepausirds.lv. Sekojiet mums arī sociālajos tīklos, rakstiet mums Facebookā, mēs atbildēsim un tiekamies ar jums atkal svētdien. Ines Kreitsberg, Arturs Kruskaps, grupa Astronauta, vismaz nu, divu cilvēku sastāvā, Māru man Kolsvēna Jūras Kalnišs un Linda Ārberga ar Frankom Vēlu bija ciemos šajā raidījumā ķepausirds. Paldies, ka klausījāties un tiekamies. Mēs jau pēc nedēļas un tiekamies astronautu koncertā un tiekamies visur, kur vien mēs viens otru satiekam. Uzmācīga melodija skan tik labi, man pie stūris tu to dungo nemanot. Bet ja radio to klusāk nogriezt vari, domās neaizbēgt. Uzmācīga melodija griežas galvā, mazliet nērti, bet tomēr atkārto. It kā blāvā, ka tā kļuvusi ar gadiem, tomēr vēl aizvien, bet tu dzirdi tikai mani, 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 mani. Uzmācīga melodija dunkā zvani, bet pēc gadiem sekas dzīni nepāriet. Un joprojām, ka jūs viena viņa skanī, domās neviena.